Pozitīvais balsojums republikāņu kontrolētajā ASV pārstāvju palātā ir izbeidzis neziņu, kas notiks ar daudz gaidīto ASV militāro palīdzību Ukrainai. Piešķirtie 60 miljārdi ir jāapstiprina senātam un jāparaksta prezidentam, bet par to neviens vairs nešaubās. Tikmēr Latvijā visai šaubīga situācija ar investīciju vides un uzņēmējdarbības klimata uzlabošanu. Ārvalstu investoru vērtējums šogad bija zemākais kopš 2016. Gada, izceļot nevien ģeopolitiskos iemeslus, bet arī kvalificēta darba spēka trūkumu un nepārdomātu normatīvo regulējumu. Turpmākajās minūtēs gan par ārpolitikā svarīgo, gan Latvijas attīstības jautājumiem intervija ar valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču. Labrīt! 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 Mēs iesāksim ar ārējo politiku, kas nenoliedzam arī mūsu iekšējo drošību ietekmē. Tas viss ir saistīts. Sagaidāms, ka ASV senāts šodien varētu balsot par šo te piešķirtu atbalstu Ukrainai. Nu, ilgi gaidīt bija šī paketa, diezgan daudz, ko tas arī pašai Ukrainai maksāja šajā laikā, bet Latvija arī daudz ir publiski runājusi par to, cik šis atbalsts ir svarīgs. Tā ir skaitā pildot tādu vēstnieku lomu. Vai šim Latvijas balsī un arī Eiropas balsī Eiropas parlamentam tā ir skaitā arī bija loma, kas veicina ASV kongresa politiķu izlēmību, kā jūs teiktu, vai tomēr savu lomu nav vērts pārvērtēt šādā mērogā? Es domāju, ka tā bija vairāku, teiksim, lietu summa. Pirmkārt, protams, pašā Amerikas Savienoto Valstu kongresā ir izpratne par to, ka atbalstot Ukrainu lielā mērā ASV izvairās no tiešas karavīru sūtīšanas kādreiz, ja tiktu uzbrukts NATO. Mēs visi saprotam, ka lielā mērā mūsu aizsardzības līnija, rietuma aizsardzības līnija šobrīd ir Ukrainā. Otra lieta, jā, bija diezgan daudz strādāts visos līmeņos ar kongresmeņiem, ar ASV valdību. Sevišķi, protams, ar kongresa republikāņiem, lai tomēr pārliecinātu, ka šāds balsojums ir lielā mērā, nu ne tikai varbūt tāds situatīvs, bet arī viņu vēsturiskā atbildība, par to arī izteicās ASV kongresa spīkeris Johnsons. Un, protams, ka lielā mērā, manuprāt, nostrādāja tomēr arī nu tāds sabiedrības un preses spiediens, gan starptautiskās, gan ASV, tā kā nepārvērtēsim savu lomu, bet nenovērtēsim to arī par zemu. Mm-hmm. Vienlaikus, protams, bažīga pasaule joprojām raugās arī uz tuvajiem austrumiem, pēdējo nedēļu Izraels-Irānas sadursmes, nemainīgi skarbā humānā situācija Gazas joslā, vai dzirksteļošana šajā reģionā arī tieši vai pastarpināti ietekmē mūsu drošību? Protams, patiesības sakot drošību, gan globāli, gan reģionāli savstarpēji saistīti. Nu, mēs taču redzējām, kas notika pēc pagājušā gada 7. Oktobra Hamas teroristu uzbrukumu Izraēlai. Uzreiz uzmanība no Ukrainas pavērsās tuvo austrumu virzienā. Tagad tā ir atkal mazliet līdzsvarojusies. Tas, ka Irāna faktiski uzbruka Izraēlai, bija atbildes rieciens, tam bija ļoti liels potenciāls arī eskalēties. Šobrīd, lai arī situācija ir ļoti, ļoti trausla, nu, izskatās, ka neviens īsti negrib tālāk eskalāciju. Vēl viens absolūti mūsu katru ietekmējošs faktors būtu, piemēram, naftas cenu celšanās. Jo katra šāda veida eskalācija uzreiz nozīmē, ka naftas cenas ceļās, tātad ceļās degvielas cenas, ceļās nu, lielā mērā faktiski viss, ko mēs patērējam, no pārtikas līdz pat siltumam un elektrībai. Tā kā visi šie faktori bieži vien ir savstarpēji saistīti ne tikai drošības, bet arī tīri ekonomiskā ziņā. Es domāju, ko jūs teikt par frāzi, ko tiešām man ienāca prātā daudzās sarunās privāti ir dzirdēts, ka tā tēze varbūt arī esat dzirdējis pasauli jūku prātā. Nu, tik tiešām konflikti, tuvie austrumi, tepat Ukraina, ar nāzi uzbrukumi Austrālijā, apšaudas, viss kaut kas. Nu, protams, mēs to summējam, vienkārši informācijas saprīti ir visai spēcīgi arī, kas to visu novada līdz mums. Bet nu, ir kaut kāds tāds, nu arī jūs tomēr ilgstošajā diplomātiskajā arī pieredzēt to starp nu, pilmēnes veida sāsinājums globāli attiecībā uz nemierīgu situāciju. Nu, es kaut kur laikam šķiet, tas bija Rīgas konferencē jau teicis, ka pasauli ir ja nu negluži sajūkus, tad ir pilnīgs haoss iestājies. Bet ziniet, ir no tāda vēsturiskā viedokļa paraugoties grūti pateikt, vai tie miera gadi, 90. 2000. Tie bija tā kā norma, jeb drīzāk izņēmums no normas. Un, diemžēl, ja es negribu, protams, izplūst tādā akadēmiskā lekcijā, šeit mums ir vēl daudz citu jautājumu, bet, nu, ja mēs paskatāmies visu 20. Gadsimtu, konflikti bija nemitīgi, lieli, mazi. Otra lieta, kas varbūt šobrīd spēlē lielāku lomu sociālo tīklu laikmetā. Tas, ka jūs varat pieslēgties jebkurai pasaules malai, ziņot no tās, pieslēgties saviem kolēģiem, parādīt visu tiešraidē,
daudz cilvēku to rāda. Es domāju, mēs vienkārši uzzinām vairāk, skaudrāk, nu es pat teiktu tādā ziņā brutālāk par lietām, par kurām varbūt pirms gadiem 30, 40 neziņoja, tāpēc, ka nezināja. Vienu otru konfliktu zināja, kaut kur tur tālumā kaut kas notiek, bet tas bija divu rindiņu apjomā. Tagad, ja kaut kas notiek dramatiski, vai tā būtu Ukraina vai Sīrija vai Tuvija Austruma, vai jūs pieminātu Austrāliju, tas tā uzreiz ir redzams. Otra lieta, es tomēr domāju, ka mūsu sabiedrībā ir diezgan liela agresivitāte, jo visticamāk, un ar mūsu sabiedrību, es domāju, globālo sabiedrību, visticamāk, mēs tagad redzam arī zināmas Covid psiholoģiskās blaknes. Jo kaut kur tie divi gadi arī rezultējās nopietnākās, teiksim, problēmās. Vismaz tas ir tas, ko es dzirdu kaut vai Latvijā runājot gan ar veselības aprūpes speciālistiem, gan arī apciemojot skolas, man skolotāji diezgan daudz par to saka. Un es domāju, tas Latvija jau nav unikāli. Daudzās vietās ir ļoti līdzīgi. Vēl pāris starptautiski jautājumi, pirms mēs pie pašmāju aktualitātēm ķeramies par ASV prezidenta vēlēšanām, kas tuvojas un, protams, arī ietekmē šo vilcināšanos ar palīdzības paketu Ukrainai. Lielā mērā Donalds Trumps tiesas priekšā arī stājies, nu ļoti neparasta situācija vispār ASV vēsturē par prezidenta kandidātiem runājot. Ja viņš nāk tomēr pie varas, kādas būs Amerikas Savienotās Valsts pēcvēlēšanām? Arī tajā pašā. Mūsu drošības sadarbības kontekstā. Nu, laikam man šeit jāsaka to, ka es esmu bieži teicis arī savā iepriekšējā darbā. Un var atkārtot šeit arī no valsts prezidenta pozīcijām, ka Latvija strādās ar jebkuru ASV administrāciju, ar jebkuru ASV prezidentu, ko ievēlēs Amerikas Savienoto Valstu pilsoņi. Tas ir viņa lēmums. Tā priekšvēlēšana kampaņa tikai uzņem apgrieziens. Mēs nezinām, kāds būs kongress, mēs nezinām, kas tiks ievēlēts. Vēsturiski mūsu sadarbība gan ar republikāņiem, gan ar demokrātiem drošības jautājumos ir bijusi laba. Tāda ir bijusi arī ar prezidenta Trumpa administrāciju, tāda ir ar prezidenta Baidena administrāciju. Bet tas, ko mums visiem jāsaprot šeit Eiropā dzīvojošajiem, ka jā, neatkarīgi no vēlēšanu rezultātiem, neatkarīgi no tā, kurš būs prezidents, kam būs vairākums senātā un pārstāvju palātā, Eiropai pašai ir jāuzņemās daudz lielāka atbildība par savu aizsardzību un drošību, gan NATO ietvaros, gan ārpusē, vai tā būtu palīdzība Ukrainai, vai militārās industrijas veicināšana, vai, teiksim, finansējuma atvēlēšana bruņotiem spēkiem, jo Amerikā ļoti, ļoti daudz runā arī, protams, par attiecībām un pretstāvi ar Ķīnu. Tur patiesību sakot, ja jūs izbraucat cauri Vašingtonas domnīcām, tad Krievija netiek uzskatīta par numur viens problēmu. Ķīna tiek uzskatīta par numur viens problēmu. Objektīvi, subjektīvi, par to es šobrīd nerunāšu. Un ja tur, teiksim, uzskata, ka Eiropa nav pietiekami finansējusi savā aizsardzībā, un ja mēs to nedarīsim, tad tās mūsu transatlantiskās saiknes vaināsies neatkarīgi no tā, kas būs prezidents. Tas nu, mums ir jāsaprot. Nav jākoncentrējās uz konkrētām personālajām kaut kur ASV, tas ir būtiski, bet ir jāskatās, uz ko mēs varam darīt, un nu, šobrīd mēs tikai tā lēnām mostamies. Starp citu, vēl vienas vēlēšanas priekšā, nu, mums pašiem, teiksim tā, jo līdz Eiropas parlamenta vēlēšanām 6,5 nedēļas, nu, Latvija šogad 20 gadu sadzīmē Eiropas Savienībā, varētu šķist, nu, ka mēs jau esam tik ļoti tur iekšā, ka tas ļoti uz mums arī attiecas. Kādu līdzdalību jūs sagaidāt no cilvēkiem? Pie viena varbūt arī, varbūt, jā, tiešām ir vērts uzsvērt un atgādināt, kāpēc Latvijas pilsoņiem ir svarīgi aktīvi lemt par to, ko mēs sūtām uz to Eiropu. Nu, es ļoti gribētu, lai dalība Eiropas parlamenta vēlēšanās būtu maksimāli augsta iespējamā. Saprotu, būs vasara, 8. jūnijas. Mēs nezinām, protams, kāds būs laiks. Cerams, ka nebūs sniega kā šodien, ka būs labs laiks. Bet tomēr, manuprāt, mums visiem jāapzinās, ka pirmkārt, tas ir jautājums par to, kas mūs pārstāvēs. Vai tie būs cilvēki, kas iestājās par kopējo Eiropas drošību, par Latvijas drošību, kas ir gatava balsot tiešām par lēmumiem, par palīdzības piešķiršanu Ukrainai, par aizsardzības izdevumiem. Tur zinām loma Eiropas parlamentam ir. Bet nu man ir arī aicinājums, un to es gan redzu. Katrā vēlēšana kampaņā, neatkarīgi no tā, kāda partija, mums politiķi arī grēko. Viņi mēģina stāstīt, ka ievēloties Eiropas parlamentā tiks atrisināts, teiksim, ceļu problēmas vēl kaut kas. Jā. Saistībā ar Eiropas budžetu tur ir zināma ietekme, bet ir daudz lietas, kuras viņi soli risināt Eiropas parlamentā, kas uz Eiropas parlamenta kompetences neatiecās. Vienreiz samelojies, otrreiz samelojies, trešo reizi cilvēki vienkārši saka, kāpēc mums iet balsot, mēs īsti neredzam jēgu, jo jūs jau nesat pildījuši savu solīto. Tāpēc
Es ļoti gribētu aicināt visus politiķus, kas piedalās vēlēšanu kampaņā, tomēr skaidrot arī vēlētājiem, ko var, ko nevar izdarīt Eiropas parlamentā, nepārspīlēt, bet es ļoti aicinu arī nu, visus Latvijas pilsoņus atrast tās dažas minūtes 8. Jūnijā, aiziet un nobalsot, jo tas ir būtiski. Tas tiešām ir būtiski gan mūsu valstī, gan Eiropai, gan ekonomiskās attīstības, gan drošības veicināšanai, bet es teiktu tādā plašākā mērogā. Un vērtēsim kritiski visus tos solījumus. Pensijas Eiropas parlaments neceļ Latvijā, jā, tur var runāt par kopīgu sociālo politiku, ceļu no viena novada centra uz otru, tomēr asfaltēs Latvijas valdība vai pašvaldība, bet ir tādas lietas kā sankcijas, kā drošības stiprināšana, kā Eiropas parlamentā diskusija par nākamo budžeta satveru, kurā, protams, Eiropas parlamentam ir loma un kur Latvijas pārstāvjiem būs liela loma. Tur ir šī zināmā jā, tā pratība novērtēt, ko tad lems Eiropas līmenī, ko lems pašmāja līmenī, bet tiešām ir daudz darbu, ko, par ko atbildām paši, kur paši esam savas, ja tā var teikt, laimes kalēja arī par spēju konkurēt, par spēju sevi nodrošināt, tā skaitā par ekonomisko drošību un par ekonomisko aktivitāti domājot. Ekonomikas ministrs nolēmis vakar uzzinājām izbeigt konkursu uz Latvijas investīciju attīstības aģentūras direktora amatu bez rezultāta, jo uzskata, ka citējuši, ka nu, tie kandidāti divi neatbilst tam, kas varētu palīdzēt iestādē attīstīties. Konkursa komisija izvēlas divus no vairāk nekā 50. Neviens nav labs ministrs, prāt, ir laba praksa, jūs prāt, šādi rīkoties? Nu, man ir divējādas sajūtas par šo praksi kā tādu. Mēs esam redzējuši konkursus, kas beidzās ar rezultātu, tiek iecelti tie vai citi vadītāji, pēc kādu laiku izrādās tomēr, ka īsti labi nav bijis. Mēs esam redzējuši arī ļoti veiksmīgus rezultātus. Mēs esam redzējuši, teiksim, ka ir bijuši tādi, kurus neapstiprina, piemēram, saimes līmenī. Atceramies finanšu izlūkošanas dienas priekšnieces uz Notiņas kundas kandidatūru. Mēs redzam, kas notiek Rīgas domē ar vienu konkursu, un tagad mēs redzam, kas šeit notiek. No vienas puses ir tā. Tā tomēr ir tā cilvēka, kuram ir vai nu jāapstiprina, vai nu jāvirz valdība apstiprināšanai atbildība izvēlēties piemēroto. Mēs tomēr par ekonomiku, par labklājību rezultātu prasām no valdības, no ministriem, no saimes. Mēs mazāk skatāmies uz ierēģiem. Ja ministrs vai saima vai kāda pašvaldība uzskata, ka nav bijis labs kandidāts, es domāju, tās tiesības noraidīt ir. Bet šim noraidījumam ir jābūt pamatotam, jo, teiksim, ja runa ir par to, kāda tad ir aģentūras tālāk attīstības stratēģija, tad es domāju, ka tomēr tad tas būtu jāskaidro sabiedrībai, ko tad mēs no tās aģentūras gribam sagaidīt un kāpēc tie divi kandidāti nav bijuši labi. Otra lieta, kas man ļoti mulsināja, ka es no preses, es neesmu ar ministru par šo runājis, tāpēc man ir grūti varbūt komentēt, bet es no preses sapratu, ka viņš vēlējās redzēt cits kandidāts, viņam tika atteikts. Nu, tas ir kaut kas, man liekas, jo mēs esam pārbirokratizējušies. Ir divi komisijas ieskatā labi kandidāti, bet ministrs uzskata, ka tādi nav. Es domāju, viņam tomēr ir tiesības palūkt vēl, un tomēr ministram vajadzētu iedot plašākas tiesības izvēlēties no plašāka kandidāta loka. Bet ir procedurāli tur jāmaina. Kaut kas man, nu, saprotiet, es tiešām tikai no preses to saprotu. Es neesmu pārnājis šo jautājumu, bet man liekas, nu pat ir tas, ko es esmu teicis, mēs esam drusku jau sajukuši prātā ar, teiksim, procedūrām, birokrātiju, nevis rezultātu. Ko es tagad gribētu redzēt? Es saprotu, ka mēs redzam, ka šobrīd direktora nav. Direktors nav šai aģentūrai jau vairākus mēnešus. Mēs labi zinām tās lielās problēmas, kas mums ir ar investīciju piesaisti, ar lietām, kas saistās ar mūsu eksportspējas veicināšanu. Nu, tad, ja šie divi nedara, tad mēģinam strādāt tā, lai maksimāli ātri atrastu tādu cilvēku, kas ir gatavs nākt. Bet atkal. Redzot, ka viens, otrs, trešais konkurss beidzās bez rezultāta, tad jautājums, kā tad mēs mēģināsim uzrunāt un piesaistīt tos cilvēkus, lai viņi tajos konkursos atkal piedalās. Nu, duāls sajūts man par šo ir, bet es tomēr respektēju ministra tiesības, bet es gribētu labāk pamatot, kāpēc nē, un es gribētu saprast, kāpēc mēs, ja divus ministram piedāvātos kandidātus, viņš neizvēlās, kāpēc mēs pēkšņi sakam, ka nē, no tiem 50 cik. Mēs par pārējiem vispār nerunāsim. Manuprāt, mēs esam drusku jau, es atvainojos par žargonu, nojūgušies ar visu savu procedurālismu un birokrātismu, un šo es nesaprotu.
Īpaši ņemot vērā, jā, ka šis ir viens no tādiem steidzami risinājumiem jautājumiem, jo daudz jau arī runāts par to, ka zemais investīciju klimata vērtējums ārvalstu investoru skatījumā tik tiešām zemākais kopš 2016. Gada. Runājot par tām lietām, ko pēc būtības vajadzētu steidzami darīt un mainīt, lai to birokrātiju tiešām padarītu, nu, mazinātu un padarītu normatīvo regulējumu spējīgāku, jēdzīgāku, Kā jūs redzat, kas ir tie soļi, kas vēl nav spērti? Ziniet, ir trīs vismaz lietas, kas man ir izkristalizējušās no sarunām, gan ar mūsu uzņēmējiem, gan arī ar ārvalstu investoriem. Pirmais tiešām tā ir birokrātija. Pirms kāda laika valdība apstiprināja birokrātijas mazināšanas plānu būvniecībā, tur es saprotu, ir konkrētas lietas, nu tad es ļoti gribētu redzēt, lai tās konkrētās lietas arī pārvērstos dažāda veida normatīva atcelšanā, kas ir nebūtiski. Tas ir jautājums, par ko es rīt runāšu ar ministru prezidentu kārtējā sarunas laikā, cik tālu mēs esam ar to. Un būvniecība faktiski bija viens no tiem jautājumiem, ko investori diezgan nopietni arī kritizē. Un ne tikai, arī mūsu pašu uzņēmē, arī mūsu pašu pašvaldības. Jāieklausās visos. Otra lieta ir enerģētikas stratēģija ilgtermiņā. Ja pēc būtības mēs tā kā drusku kasamies savā starpā, ko tad mēs gribam? Tad atomelektrostacija, tad vēja parkus, tad vēl kaut ko. Bet man daudz uzņēmēji saka, ka viņi grib redzēt skaidrību līdz 2050. Gadam. Es Rīgas pilī sasaucu gan parlamenta frakciju pārstāvi, gan nozares ekspertu, gan ministru atbildīgo sanāks. Mēs vienojamies līdz rudenim, ka šāds stratēģijas projekts taps. Es zinu arī, ka Saeimā ik pa brītiņam ir diskusijas. Saeima arī būs maijā, kā man informēja Saeimas priekšsēdētāji. Ekonomikas debats, līdzīgs kā ārpolitikas debats. Nu, es gribētu cerēt, ka tās būs ideja cīņas, nevis kārtēja apsaukāšanās, kurš ir lielāks muļķis. Diemžēl dažreiz mums tās debats aiziet tādā veidā. Un kritika laba lieta, bet mums trūkst ideja. Un trešā lieta – mūsu finanšu sektora darbība, mūsu bankas, kreditēšana un vispārējais. Ir lietas, kuras mēs ātri neatrisināsim. Viņi runā arī par darbaspēku pieejamību. Darbaspēku pieejamība, kvalificēta darbaspēku pieejamība ir tā, ko ar vienu rāvienu neatrisinās. Es, piemēram, vakar inicēju grozījumus augstskola likumā, lai uzlabotu nedaudz mūsu arī augstskola darba kvalitāti, atļaujot profesoriem, asociētiem profesoriem un docentiem, vismaz pirmajā laikā šeit mācot nepārvaldīt valsts valodas zināšanas. Strādājot pie šiem likuma grozījumiem ar valsts konkurētspējas komisiju, ko es nodibināju, mēs secinājām, ka tā ir būtiska problēma. Tas strādās vidējā ilgtermiņā. Mēs secinājām arī zināmas pretrunas starp valsts valodu regulējošiem dokumentiem un augstskola likumu. Nu, mēģināsim tādas lietas arī kārtot, teiksim, soli pa solim. Bet šīs, diemžēl, ir signāls, ko es dzirdu ne tikai no investoriem, no uzņēmējiem. Nu, baldībai un Saeimai pirmkārt vajadzētu pastīties, lai ar jauniem likumiem neradītu lielāku birokrātiju un otrkārt, mērtiecīgi, plānveidīgi likvidēt kaut kādas pilnīgi bezjēdzīgas lietas, par kurām katru dienu kaut kas parādās. Sākam ar starptautisko drošību, īsti pabeigsim ar pašmāju drošību jautājumus. 9. Maijs arī tuvojas, viens no tiem zīmīgiem datumiem, kas ir diezgan jau piesātināts jau ar dažādiem provokāciju riskiem un bažām, bet valsts drošības dienests brīdina par tendenci augt labajā ekstrēmisma riskiem sabiedrībā, īpaši jauniešu izceļot pēdējās ziņās bija šīs skinheadu subkultūras grupu aizturēšanas. Drošības dienests teikums viens, otra lieta, protams, kā mēs līdz tam nonākam, saknes un iemesli, mēs esam kaut ko garām palaiduši, ka mēs tagad šīs tendences sākam savā sabiedrībā pamanīt. Es domāju, ka tās tendences ir bijušas vienmēr. Varbūt mēs esam tam pievērsuši uzmanību, jo ir notikusi reāla aizturēšana. Es domāju, ka mēs varam teikt tikai paldies gan valsts policijai, gan valsts drošības dienestam par labu darbu. Jebkurš ekstrēmisms nav pieņemams, un ja tas jau pārkāp likuma robežas, tad par to ir jāsaņem sots. Bet atcerēsimies, ka ik pa brītiņam ir bijuši tomēram, kaut to uz ielā mēs redzam vienu otru interesantāk ģērbu cilvēku. Mēs esam šatad redzējuši sociālos tīklos, bet daļai es tomēr domāju, ka šis ļoti saspringtais laiks tomēr rāda, ka dažādas radikālas idejas, labējas vai kreisas, nu, viņām ir lielāka augstne šobrīd un pret to ir jāizturās nopietni. Protams, viena lieta ir krimināla likums un sodi, bet otra lieta – diskusija sabiedrībā, kā šo mazināt, kā šo ekstrēmo ideju. Šajā ļoti, ļoti saspringtajā laikā augsni mazināt. Un tas nu, ir mūsu visukopīgs darbs. Mums kopā ar jums, medijiem, politiķiem, ekspertiem kaut kā jāmēģina saprast, kas ir tās lietas, kas šo veicina un kā viņas mazināt. Pilnībā novērst
neko nevienā sabiedrībā nevar, bet mazināt var.